www.krustmaus.com tradīcija. Ceturtdienas izklaides ziņas. Es esmu Karina Akmeņš un esmu izdomājusi vēl lērnu fantastisku lietu, ko sadarīt šajās garajās brīvdienās 4., 5. un 6. maijā. Šonedēļ es piedāvāju pamērīties ar mani stiprumā, izveicībā, baudīt lielisku teātra izrādi, kā arī noskatīties filmu par latviešu hokejistiem. Taču nu par visu pēc kārtas. Es esmu ļoti spēcīga dāma. Tāpēc mani noteikti interesēs stipros skrējiens Sinevielā. 4. maijā nāc arī tu piedalies. Šajās 6,5 km garajā trasē būs gan mākslīgi, gan dabīgi pārbaudījumi. Vienīgais skrējiena noteikums katrai komandai ir jābūt vismaz vienai dāmai. Varbūt vēlies ņemt mani savā bariņā. Ja šajās garajās brīvdienās vēlies izjust nedaudz patriotiskas jūtas, aicinu uz filmu Mēs komanda Fórums Cinemās. Šī filma stāsta par to, kā jūtas mūsu hokejisti, kā jūtas savējie starp svešiem. Snāraks un Masaiskis, viņa dzīve tur. Es, starp citu, esmu ieplānojis sēdēt Skūpstu rintā. Tepat Rīgas motoru muzejā līdz pat 6. maijam būs iespēja aplūkot Amerikas muskuļu automu. 60. un 70. gadu jaudīgākos auto var paspēt apskatīt arī vēl māju brīvdienās. Pasteigties un nedomāt. Ja arī tu vēlies noskaidrot, kāpēc vīriešiem jāuzmanās no sievietēm, nāc uz izrādi Austrumu robežā. Režisors Valdemārs Šoriņš mums visiem parādīs to, ka mīlestība un kaisli ir vienā kā Latvijā, tā arī Parīzē. Tiekamies 5. maijā 2:00. Un kā tev pašam šķiet, vai latviešu sievietes ir pietiekami kaislīgas un greizsirdīgas? Tad jau līdz nākamnedēļai!